Ik gadu kopš 1941. Gada 17. novembra Eiropā tiek atzīmēta Starptautiskā studentu diena. Mūsdienās šī diena tiek svinēta ar bezrūpību, un arī vairākās valstīs šī Starptautiskā diena tiek saistīta ar priecīgiem notikumiem. Tomēr 17. novembris tika pasludināts par Starptautisko studentu dienu traģisku notikumu dēļ, kas norisinājās Otrā pasaules kara sākumā. Laikam man jāsāk ar to, tad, kas tad ir tādi studenti vēsturiskā kontekstā. Studenti tāda ļoti īpaši iedzīvotāja kategorija, un tas ir 100 un vairāk gadus bijis, kuriei no vienas puses tā kā arī varas pārstāv bažījās, jo ar studentiem ik pa laikam ir problēmas, jo studenti vienmēr ir bijuši tādi brīvdomātāji, varbūt tā sabiedrības aktīvākā, ātrākā daļa, arī revolucionārā vārda pozitīvajā nozīmē, un arī negatīvajā, dažādās veidās, bet kā jau jaunieši strauji, nu, tā ir tā sabiedrības daļa, kas vienmēr virzīt uz pārmaiņām, viņi grib kaut kādas pārmaiņas. Un tāpēc arī no varas puses studenti, īpaši tādās nu, varas struktūrās, kas nav īpaši demokrātiskas, studentus vienmēr pieskatīja. Vienmēr uz studentiem skatījās nu, nedaudz tādām bažām, šaubām, nu, ko tad viņi iesāks. Piemēram, nu, Krievijas impērijā, kuras sastāvā bija arī Latvija, studentiem kā īpašai kategorijai nebija vēlēšana tiesības. Viņi pat bija nodefinēti. Tas ir no pirms Pirmā pasaules kara. Arī citām kategorijām nebija. Sievietēm nebija vēlēšana tiesības vēl, bet arī izcelts, ka studentiem nav vēlēšana tiesības. Līdz ar to tāpēc, ka varēja bija bāžas par to, ka studenti iespēs kaut kādām revolucionārām idejām, apšaubīs kaut kādas lietas, kaut ko mainīs, ja? No otras puses vienmēr ir tās studēšanas lieta atbalstīt, tāpēc, ka tie ir jauni un izglītot cilvēki, zinātnieki, skolotāji, visas tās jaunās lietas jau nu, pēdējos 500 gadus jau vairāk nāk, tās nāk no universitātēm, no zinātniskām institūcijām, tā kā arī studenti ļoti vajadzīgi. Bet ja mēs skatāmies tīri par to vēsturiskiem, par šo studentu dienu, tad jā, nu jāsaka, ka šis arī bija viens no tādiem gadījumiem, kur studenti gāja varbūt pret vispārīgo straumi, gāja pietiekoši drosmīgi. Jo nu, tie to notikuma epicentrs, tā ir Prāga, tā ir toreizajā Čekoslovākija, kura gan jau ir okupēta no nacistiskās Vācijas un valsts savu neatkarību ir pazaudējusi kādu laiku. Tā kā Čekoslovākijas un Latvijas vēstures ļoti, ļoti līdzīgas, ja mēs skatāmies tajā laikā, arī dibināta 1918. Gadā, un tad, kad jau sākās otrais pasaules karš, no 30. Gada beigas, tad šo valstu neatkarību tiek apdraudēta. Nu, Čekoslovākijai nepaveicās, pat vairāk nekā Latvijai, jau 39. Gadā, jau pavasarī, jau tad vispirms 38. Gadā atņem jau kādu teritoriju, 39. Gadā zaudē neatkarību. Tad nacistiskā Vācija ir okupējusi. Bet studenti, neraugoties uz to, tā tad ir 39. Gada šķiet 28. Oktobrs, jā, nu, tik precīzi varbūt neatceros, bet arī tā tad ir šīs Čekoslovākijas dibināšanas diena, valsts svētka, tāda kā mums 18. novembris. Un studenti domā viņus kārtīgi nosvinēt, ja? Atcerēties šo valsts, lai arī valsts nav. Skaidrs, ka okupācijas vara, nacistiskā Vācija tāda pat, kā pie mums vēlāk bija šis PSRS okupācijas režīms, galīgi negrib nekādā veidā neko saistīt ar šo visu. Ja? Un skaidrs, ka šīs studenta demonstrācijas tiek apspiestas, tur ir represijas, ja? Un tajās pirmo demonstrācijā viens no dalībniekiem pat ir nāvīgi ievainots un mirst pēc tam. Un tad jau studenti ar pavisam, jau pavisam citu švunku, jau var vēl lielāk tādu faktiski nemieru, vēl demonstrācijas, jau spontāns, arī reorganizātori. Un tad arī varas iestādes arī vēl niknāk vērsās pret to, un tur vairākus cilvēkus apcietināja, un faktiski bez nekādas tiesas arī nošāva. Vai jūs uzskatāt, ka šos notikumus ir iespējams vēl kā paralēles arī ar notikumiem Baltkrievijā? Pilnīgi noteikti. Nu, jo nu, studenti ir tā kategorija. Tie ir tie cilvēki, kas ir par vērtībām, un studenti, visos laikos studenti ir vairāk bijuši par tādām demokrātiskām vērtībām, kas ir pilsoniska sabiedrība, demokrātija, vēlēšanas sistēma, jo arī universitātes un augstskolas, visas, ko mēs paskatījums, ka akadēmiskas institūcijas, viņas ir demokrātiskas. Tas ir tāds maza valsts valstī, ja, teiksim, kad ievēl senātu, jauni ievēl senātu priekšsēdētāju, rektoru, tās viss ir demokrātiskas vēlēšanas. Un arī tāpēc students, kurš ir iestājies augstskolā, viņš ir daļa no tā visu. Un skaidrs, ja valstī viņš ierauga kaut kas, nu, pilnīgi notiek kaut kāds ārprāts, ja pēkšņi var kaut kā, tas ir pareizi, tas ir nepareizi, vienpersoniski kaut kādas lēmumus pieņem, nesaskaņojot nekādā veidā, falsificē vēlēšanas, ja students ir aizgājis augstskolā un ievēl, piemēram, studentu valdi. Nu, loģiski, ka viņš zina, kāds ir vēlēšana
kāds, kas uzvarēs, uzvarēs. Bet ja atnāk valsts vadītājs, kā Lukašenko, pasaka, ka es būšu uzvarējis, nu skaidrs, ka studenti ir pret, tā kā pilnīgi noteikti paralēls. Un tādā ziņā ir tiešām gandarījums, ka studenti arī kā jaunā paudze nav zaudējuši šo deksmi arī no arī mūsdienās. Lai arī, diemžēl, tās atkal ir represijas, tās ir cilvēku ciešanas, jā, nu tāda ir tā situācija. Bet, nu, tie jaunie cilvēki ir tie, uz kuriem mēs varam likt vislielākās cerības, ka Baltkrievijā pēc 10-20 gadiem, nu, ja ne ātrāk, tās liecies uz labo pusi. Can you explain what exactly happened in your country that made you come here? Yes, sure. I guess everyone now knows about the situation in Belarus, and I guess every person in Belarus now know at least one person who was repressed by this political regime now. And the main point of starting protest was election of president in our country, because a lot of people voted for one person, but a winner was Lukashenko. So a lot of people didn't agree with this situation, and the community want to change something in our country, because it's 20 years now that this president, only this president, in the our country. August 9th, 10th, 11th, I cried every day, I think, because we don't have normal internet, but a lot of us could use VPN. We read all this news, and it was heartbreaking, I think, and very difficult. But at the same time, I remember August 16, a lot of Belarus and really cool, funny, and August marches, they gave us hope that Belarus could be really democracy country, really cool country. We can build anything, I think. And if we talk about my feelings today, I think it's more negative feelings, especially when you read all these articles from Belarus, you know what happens now. It's very difficult to explain in one, two words. I think it's like very, very deep negative feelings, especially when you can't do anything to change anything. Yes, it influenced for all my life. Because now I cannot feel safe in the street when I walk, for example, or it's influence on my study in university, because some of lecture professor gives for me grades worse, because I had different political view for this situation. So it influence for all my life. For example, in my family, sometimes conversation stopped in this point too, because some of people in my family likes Lukashenko regime. So this is a problem even in family. So yes. I had Latvian classes, and I think almost all my classes, I just scroll my phone and read some news, because you know that every moment our government could organize some stupid things, and you're nervous, of course, almost all the time, because your parents, your friends still in Minsk or in Belarus, and you try to follow everything about the situation. When I went home from my university, I take the subway, and I go in the street from underground, and police and the army in the black dresses goes to this subway station and the bus station close to this subway station, and they just start to arrest people in the street, someone of this with guns,
And this was like my typical road from the university to my home. So for example, sometimes it can be dangerous because I don't want to be arrested. I don't have a reason for this. So yes, for me it's like this. I mean, I work in sport media, which also write a lot of about Belarusian politics, because you know that political and sports, they always together, especially in Belarus. And in one moment, Belarusian government decided to call all independent media as extremists, and we are illegal now in Belarus, so it was dangerous for those who work in my, not only in my media, and a lot of my colleagues, they also were forced to leave Belarus, and I'm also decided to do it because it was not only dangerous for me, but my parents, my brother, they're always nervous about all the situation. And of course, it's not good for our mental health. So we just talked and decided that it will be the best option for me right now. Before the protests, I had really good grades. I was studying in the biggest technical university in Belarus. It was really interesting. Professors are good study process, but after protest, we need to sign some papers about political regime, and if I don't sign it, expelled the university. Or for example, two of my friends were participated in one protest, and the police arrest these two guys. After this, they go in the jail for 2 days, and after they are also expelled from the university. So they cannot study more anymore, like in the university. Of course, I feel scary, depressed and nervous, not about only my future, about future of my family, my friends. And to be honest, I love my country so much. This country actually have everything to be good and strong, but with this regime, it's impossible. This is my opinion and how I feel about it. I just hope that one day everything will change, and all those all those people in these countries, sports Belarus, people from these countries could travel, could see that Minsk and Belarus is a really good city, country is really pretty, people there are really cool. I just want a legal election in my country, and after this I want that our society start to build new system. I know that it's impossible to everyone will be agree with this situation, but I feel that this is more democracy. Well, I need democracy in my country. Kā jūs saprāt, mēs kā valsts, kas varbūt no malas varam palīdzēt šiem Baltkrievu studentiem? Nu, es domāju, ka mēs Baltkrievu studentiem tīri jau kā Vidzemes augstskola. Es domāju, pirmā lieta ir kas, ka mums vajag kaut vai nelielu, bet ļoti konkrētu palīdzību, kaut kādas konkrētas lietas. Tas, ka mēs tur publiski solidāri, vai cik jums ir traki, mēs te nosodām, nē. Viņi ir mūsu kaimiņu valsts, mums ir jāatrod iespējas. Un tā kā Vidzemes augstskola atrada iespējas, ja mēs neesam liela augstskola, mēs esam kā mikrouniversitāte salīdzinoši, bet vairāk Baltkrievi mums mācās, mēs Baltkrieviem piedāvājam bezmaksas budžeta vietas, un mēs līdzdarbojoties ar mūsu valsts iestādēm un nevalstisko sektoru esam panākuši, ka viņiem ir arī stipendijas, ka viņi var mācīties. Tad nu, viņi var no tās Baltkrievis ierasties Latvijā, iegūt ļoti labu izglītību, un tādī pašā laikā viņiem ir uzturēšanās iespējas šeit. Tā kā es domāju, ja katrs Latvijā tik daudz izdarītu, kā mēs Vidzemes augstskolā, nu tad jau Baltkrieviem būtu daudz vieglāk.
Un arī es zinu, ka nu, Polijā, Lietuvā, nu, arī Latvijā jau ir organizācijas, kas palīdz. Bet tieši tā, nevis vienkārši tur vajag, cik šī mums ir briesmīgi un traki, bet izdariet kaut ko reāli, kaut vai šādi, nu, 10 budžeta vietas Baltkrievas studentiem, 10 stipendijas, un tā ir viena ļoti konkrēta izmērāma lieta, jo 10 budžeta vietas un stipendijas ir tieši pa 10 vairāk nekā nekas. The Visium University give the opportunity for Belarusian students and help us, so it's a good point. And also it's not so far from Belarus. I can visit my family, my friends, and yes. Really, I hope that all this situation will change and you guys could see absolutely different Belarus because we are not Lukashenko. The main thing that we should do now is talking about this because it helps us and thank you for inviting me because it's a really good opportunity to do this.